Re, viss ēters ir te! Nepilna nedēļa atlikusi līdz brīdim, kad Rīgā beigs darboties līgums ar līdzinējiem atkritumu apsaimniekotājiem. Taču jauno līgumu ar uzņēmumu Tīrīga ir liegusi slēgt konkurences padome. Tās lēmums uz pagaidu noregulējumu laiku liek domai atjaunot līgumus ar jau esošajiem atkritumu apsaimniekošanas operatoriem. Pašvaldību lietu ministrs Rīgas domē atkārtot prasīs līdz rītdienai sniegt paskaidrojumu, kā pilsētā tiks nodrošināta atkritumu savākšanas nepārtrauktība. Kāds ir paša ministra redzējums par atbildīgajiem šajā situācijā? Juri Pūc esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Droši vien tad ar to tad mēs arī sāksim. Kā jūs saskatāt? Vai tiešām tad ir nu, daudz maz garantija pašlaik, ka nebūs ar nākamo pirmdienu atkritumu kalnu veidošanās un haosu Rīgā? Nu, diemžēl šobrīd tāda garantija nav. Man bija vakar arī saruna arī vēl vakarā ar Rīgas domas pārstāvjiem par šo jautājumu. Mēs esam strādājuši arī ministrijā, lai saprastu, kas notiek, un diemžēl tas likuma regulējums ir tāds, ka esošie atkritumu apsaimniekošanas līgumi beidz savu termiņu neatkarīgi no konkurences padomes lēmuma. Un sestdienas vakarā, nu, pusnaktī no sestdienas uz svētdienu, atkritumu apsaimniekošanas līgumi vairs nestrādās. Un jauni, atbilstoši konkurences padomes lēmumam, nevar tikt pieņemti, noslēgt ar Tīrīgu. Tātad ir vajadzīgs kāds cits risinājums. Mēs esam prasījuši arī jau pagājušajā nedēļā Rīgas domei viņu risinājumu šim plānam B, ko tad darīt. Diemžēl tā atbilde, ko mēs saņēmām piekdienas pievakarē, bija nu, vāja. Es tā to formulēšu, nekāda plāna tur nebija. Nekāda piedāvājuma. Ļoti nekonkrēti, kādā ziņā vāja? Jā, tādā ziņā Rīgas doma atrada laiku rakstīt vēstulē par to, ko, kā viņi vērtē konkurences padomes rīcību vienā vai otrā jautājumā, bet neatrada laiku uzrakstīt to plānu, ko mēs prasījām, ko tad viņi darīs, ja tāds konkurences padomes lēmums būs. Un tas bija tas, ko mēs pagājušajā nedēļā jau prognozējām, ka tāda situācija var izveidoties. Nu, un vakardien, nu, paldies Dievam, ka vismaz tik tālu Rīgas domas amatpersonas līdz ar lēmumu pieņemšanu arī bija sakoncentrējušās, ka ir kaut kādi soļi jāsper. Šodien no rīta viņiem ir arī, viņi man ir apsolījuši zinām izvērtējumu no savas puses. Nu, un atbilstoši tam lemsim par tālāku rīcību. Jā, bet beidzas ne tikai līgumi, līdz ar 15. septembra beidzas arī valsts vidas dienas izsniegtās atļaujas tiem pašreizējiem atkritumu operatoriem. Ir kādas iespējas pagarināt šīs atļaujas kaut kā? Tātad šis ir viens juridisks jautājums, kas noteikti ir jāatrisina. No sākuma mums ir jāsaprot, kas vispār no Rīgā izvedīs atkritumus. Jo līdz šim ir bijuši, tad nu, noteikti visticamāk protams, kvalificējas atkritumu. Nu, protams, jā, nu, tur tiek pārbaudīt, vai ir pieejama tehnoloģiskā bāze un tamlīdzīgi. Patiesībā nav šaubu, ka visiem četriem operatoriem, kas šobrīd strādāja, ir šīs mašīnas, bāzes, spēja nodrošināt pakalpojumu, līgumi ar getliņiem, lai izvestu un tamlīdzīgi. Bet nu, tas arī viens no jautājumiem, kas ir jānodrošina, bet no sākuma pirms tam Rīgas domē ir jānodrošina saruna procedūra, ko šo rezultātā viņi izvēlās tātad šos operators, kas to darīs, jo tādā formā, kā to piedāvā konkurences padome, ka vienkārši automātiski pagarina tos līgumus, kas jau ir, Rīgas domē tāda pilnvaru likumā nav. Caur to viņiem ir jāveic procedūra. Nu, es gaidu šodien no rīta redzējumu, kā to jautājumu viņi var atrisināt. Tur ir daudz specifiski jautājumi, tā skaitā, kā atrisināt problēmu ar to, ka pilsoņi acīm redzami nepaspēs noslēgt līgumu ar tiem operatoriem, ar kuri tad tiks doti. Nav ne mazāko šaubu, ka trīs dienu laikā nevar panākt, ka vairāk 100 000 cilvēku noslēdz līgumus. Tas pat tad, ja tiek atrasts šie? Pat tad, ja tiek atrasts, tad ir nepieciešams kāds cits regulējums. Nu, šobrīd mēs meklējam juridisku labāko ceļu. Bet tad varbūt spēkšu arī likums jāmaina, lai var pagarināt tos līgumus, kad esošos? Nu, tad ir skaidrs, ka šim konkrētai situācijai būs vajadzīgs kāds juridisks specifisks risinājums. Nu, mēs apspriežam šobrīd vairākus, kā to izdarīt. Un šodien, kurā līmenī tas ir? Ministrijas, valdības, saimas? Nu, ministrijā šobrīd mēs to strādājam. Mēs esam atbildīgā ministrija par atkritumu apsaimniekošanas nozari. Caur to mēs varam arī piedāvāsim savu risinājumu un jādomā, ka šodien jau valdībā. Nu, šodien valdībā? Jā. Vienmēr tas ir tomēr jāpatur prātā arī jūs sakāt, nu tad trīs dienu laikā diez vai varētu noslēgt šos līgumus, ja arī tiek atrasts risinājums, ja mēs paturam prātā šo nu, nepatīkamo scenāriju gadījumā, ja nu, nepagūst pieņemt jauno regulējumu, nenoslēdz līgumus un sāka šīs atkrituma haoss. Kāpēc tam tā izēja? Vai tas nav vēl sarežģītāk? Kad jau ir nu, pat antisanitāras iespējams kaut kādas vietas veidojušās un tā tālāk. Nu, mums ir, man vakardien arī man saruna ar Rīgas domas priekšsēdētāju bija tāda, ka tas, ko mēs nekādā gadījumā nedrīkstam valsts un pašvaldību kopā pielaist, ir to, ka patiešām mums atkritumi
svētdiena, kas ir pirmā diena, kad būtu jādarbojas jaunajam režīmam, netiek izvesti. Tas cilvēkiem lielākoties, kad mēs runājam par atkritumu izvešanu, domām tādās kategorijās, kā vai pie mūsu viendzīvokļu mājas vai pie daudzdzīvokļu māju pagalmā, nu tad neizved vienu vai divas dienas, un nekas lielākam izkasta. Varbūt smird kādu brīdi, bet tiksim galā. Jāsaprot, ka ir šis pats regulējums attiecās piemēram arī uz visiem lielveikaliem, uz visiem pārtikas veikaliem, uz visiem ēdinātājiem, un šeit šis atkrituma apjoms ir ļoti liels. Viņš tiek izvests obligāti, ir jāizved katru dienu, to nosaka arī sanitārās normas. Citādāk mums diezgan faktiski dažu dienu laikā, ja pie šādiem laikapstākļiem ir relatīvi silts laiks, var rasties nopietnas veselības problēmas cilvēkiem, dažu dienu laikā vides problēmas, efekts un tamlīdzīgi. Un tas ir tas jautājums, ko mēs noteikti mums ir jānovērš. Tas ir mūsu pienākums. Jūs teicāt Rīgas doma, tad, cik mēs saprotam, šodien nāks pie jums ar piedāvājumu, kā viņi varētu situāciju risināt. Viņiem ir arī, es esmu vakar viņiem aizsūtījis arī oficiālu vēstuli, tas vēl pirms konkurences padomes lēmumu pieņemšanas. Es esmu, viņiem uz viņu ir jāatbild, viņi man ir solījuši šodien no paša rīta uz viņu atbildēt, ņemot vērā to, kāds mums bija arī sarunas vakar. Lai mēs atrastu to optimālo risinājumu, kādā situācijā var strādāt. Viņiem bija savs juridisks redzējums. Es lūdzu viņiem viņu izklāstīt, kā tad viņi redz viņu praktiski risinātu, precīzi soli pa Jūs solim. Jūs zināt šo piedāvājumu juridisko? Nu, tas ir jautājums. Būtībā izstāstīt? Tad, nu, principā saruna procedūras jautājums un saistošo noteikumu pieņemšana noteiktā procesā. Man nebija pārliecība par visu šo aspektu juridisko korektumu, es to arī norādīju. Bet, nu, tad ja būs kaut kāda aspekta, mēs esam tas, ko es pilnīgi noteikti nodrošināšu arī kā valdības pārstāvis. Mēs virsīsimies pie valdībā, lai atrastu efektīvāko ceļu, ja ir kaut kāda kavēļa, ko Rīgas pašvaldība nevar veikt pati. Ja sarunu procedūrā tiek izvēlēts viens vai varbūt vairāki no pašreizējiem, no esošajiem šiem atkrituma izvešanas operatoriem, tad jautājums par valsts vides dienesta atļaujām, kas beigsies 15. Jā. Septembrī. Cik ilgs laiks nepieciešams, lai vides dienas izdot atļaujas, nu, tā kā jaunas atļaujas? Normālā procedūrā mēnešu laikā, bet, protams, ka šī nav normāla procedūra un nav arī normāla apstākļa. Mums būs jānovērtē valsts vides dienestam, protams, jānovērtē situācija. Un tas ir viens no faktoriem, kas arī ietekmē, protams, lēmumu darbību. Skaidrs, ka atkrituma izvešana jānodrošina, par to nav nemazāko šaubu. Bet tad cik ilgā laikā vides dienas varētu izdot atļaujas? To mēs procesa rezultātā risināsim. Mēs esam pārliecināti, ka situācijas, ka faktiski ir tiešām tiks izvēlēts tas modelis, kas man šķiet visoptimālākais, ka faktiski tie atkritumi izvedēji, kas šobrīd jau strādā, viņi turpina savu darbu. Es nedomāju, ka tam vajadzētu tērēt vairāk kā vienu darbu dienu. Kā ir ar tādām izskanējušām baumām, ka topot plāns visu izvešanu uzticēt vienam operatoram Cleaner? Nē, es tādu baumu nav arī vakardien mums sarunā ar Rīgas domas priekšādā, tāda vispār neizskanēja. Skaidrs, ka piedāvājums būs uz sarunām, būs jāaicina tie operatori, kas jau šobrīd visi strādā. Nu, jāspat, ka divi no operatoriem ir gandrīz 90% no visiem atkritumiem izved, bet neviens no viņiem neizved tik liela, lai viņš varētu spēt nodrošināt visu šo pakalpojumu. Te primārais uzdevums nodrošināt visu pakalpojumu izvešanu visiem cilvēkiem ir jābūt, jāteik, izvestai atkritumiem. Konkurences padomes viens no tiem norādījumiem arī bažoties par konkurences pārkāpumu, par sadārdzinājumu un ar iebildumu no iedzīvotājiem par šo 40% cenu pieaugumu ir lielā mērā bijis pamatā neapmierinātība ar jauno tīrīgas piedāvājumu, taču kā ir pagaidu noregulējuma apstākļos, vai tas varētu tiešām apzinoties šo spiedīgo situāciju, ka jūs sakāt, tas vienkārši ir jāatrisina, slēgt par jebkuru cenu, vai tomēr cena arī būtu būtisks faktors, te Buraukungs bija tās šaubas arī minējis, ka, nu, teiksim, šāda spiedīga apstākļa priekšā var nākties arī saskarties ar daudz augstākas cenas piedāvājumu, nekā varbūt līdzinājies tīrīgas piedāvājums ir bijis. Es esmu pārliecināts, ka cena pēc savas būtības atkrituma izvešanai, tas ir tuvu regulētam pakalpojumam, un pēc būtības ir jānovērtē izmaksas šim procesam. Un nekādas papildus izmaksas tikai tāpēc, ka ir viena vai divas dienas ātrāk jānoslēdz līgumi, ja neskatoties juristu izmaksas, kas ir, protams, nebūtisks uz kopīgā izdevuma apjoma, nerodas. Un atšķirībā no situācijas, kāds bija ar publisko-privātās partnerības līgumu ar tīrīgu, kur bija paredzēts arī investīciju pienākumu šim uzņēmumam, skaidrs, ka pagaidu noregulējuma laikā noslēgtam līgumam nekāda investīciju pienākuma nav. Nu, tad tirgus principā apzinoties, ka ir milzīgs pieprasījums un ļoti ierobežots piedāvājums, tad piedāvātājiem ir iespējas to cenu uzkrovēt, ne? Es esmu pārliecināts, ka atkrituma saimniecības komersanti, kas gal galā pilnībā strādā valsts regulētā jautājumā jomā ar valsts izsniegtām atļaujām, nebūtu ieinteresēti izveidot situāciju, kur viņi sarežģītā situācijā cenšas izmantot valsts savā labā. Es par to esmu pārliecināts, un es nedomāju, ka arī valsts un pašvaldība to ļautu.
Ar cik lielu pārliecību jūs šodien varētu teikt, ka nu, pēc nedēļas, teiksim, ja mēs piemēram jūs uzvanīsim nākamnedēļ ap šo laiku, ka Rīgā nebūs sākuši veidoties atkrituma kalni? Es domāju, ka tas, nu, es tā būtu milzīga izgāšanās no pirmkārt pašvaldības, bet arī no valsts puses, ja tā notiktu, tāpēc es darīšu visu, lai tas nenotiktu.